Mums studijā gan šobrīd pievienojusies ekonomikas ministrs Dena Reiznieca Ozola. Labrīt. Labrīt. Labrīt, starp citu laikam vakar pirms budžeta sarunām arī valdībē saldējumi, vai ne? Jā, arī valdības locekļi mazliet atvēsināja prātu pirms karstajām sarunām par budžetu, jo vakardien tiešām bija pirmā darbdiena, kad ministri sāka ar to strādāt. Tas arī būs viens no tematiem, par ko runāsim šodien. Noteikti sāksim ar to, ka nu pat tāpa zināms, ka nodokļu ieņēmumi no plāna atpaliek par apmēram 35 miljoniem. Šķiet, pagājušajā nedēļā par to arī runājām ar valsts ieņēmumu dienestu vadītāju. Kādas šobrīd kopumā ir prognozes un reālā ekonomikas izaugsme valstī? Kopumā prognozes nav nemaz tik sliktas. Ekonomikas izaugsme ir plānota labāk nekā šogad. Ja šogad mēs plānojām 2% iekšzemes koprodukta pieaugumu, tad nākamajam gadam plāns ir 3%. Un, ko mēs redzam? Redzam arī, ka pirmais pusgads diezgan labi ir pagājis. Gan rūpniecības apjomi ir pieauguši, gan arī eksports ir pieaudzis. Neskatoties uz to, ka eksports uz Krieviju, kur ir ieviestas sankcijas, un tās vēl tiek turpinātas līdz nākamajam gadam, tur eksports ir krities par 20%. Tad kopējais eksporta apjoms ir par 3,5% pieaudzis. Un runājot par ekonomikas izaugsmi, šogad vai mēs atbilstoši prognozēm ejam? Atbilstoši prognozēm. Nu, atceramies gan, kad pagājušajā gadā, kad valdība strādāja pie budžeta, tad prognoze bija 2,8% pieaugums no IKP. Jau šī gada sākumā, ņemot vērā, ka bija gan Krievijas sankcijas, gan arī krīze Krievijā, kas arī ietekmē mūsu tautsaimniecību, šī prognoze tika oriģēta uz 2%, bet tos 2% tad arī sasniegsim, varbūt pat nedaudz pārsniegsim. Bet šobrīd tie 3%, kas ir paredzēti nākamā gada, jūsuprāt, ir pietiekami piesardzīgi, nebūs jākoriģē? Es domāju, ka ir pietiekami piesardzīgi, jo tās tendences, kas notiek apkārtējos arī Eiropas Savienības tirgos, ir pozitīvas, un mēs esam maza atvērta ekonomika, un visi vēji, kas pūš blakus arī ietekmē mūsu tautsaimniecību, būs, es domāju, 3% diezgan reāli. Un kas mani priecē, ka šis pieaugums ir plānots ne tikai uz iekšējā patēriņa pieauguma, bet arī uz eksporta pieauguma rēķina. Ķersimies arī pie konkrētiem priekšlikumiem. Cik jūsuprāt lielā mērā nākamgad būs iespējams valstī un uzņēmējiem, cik lielā mērā viņi var atļauties palielināt minimālo algu, kā zinām, tad izskanējuši dažādi priekšlikumi. Premjeri saka līdz 380, vienotība iepriekš bija paudusi, ka varbūt pat līdz 400. Kāds ir jūsu skatījums? Es teiktu, ka ar minimālās algas palielināšanu ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Algas palielinājums nedrīkst būt straujāks kā produktivitātes pieaugums. Tad mūsu konkurētspēja kritīsies. Es domāju, ja mēs gribam uzlabot iedzīvotāju dzīves līmeni un arī mazināt nevienlīdzību, tad tieši neapliekamā minimuma palielināšana būtu daudz labāks risinājums nekā minimālās algas palielinājums. Turklāt tā slodze, kas būtu uzņēmējiem, ja strauji palielinātu minimālo algu, būtu pārāk liela. Ir daži signāli, kas, manuprāt, nav labi. Piemēram, šobrīd valsts sektorā strādājošajiem vidējā alga ir lielāka nekā privātajā sektorā strādājošiem. Tas liecina par to, ka uzņēmēji nevar atļauties maksāt lielas algas, un viņiem ir vajadzīga stabilitāte, lai viņi var nostāties uz kājām. Vēl viens faktors, mums tikai viena ceturtā daļa no visiem Latvijas strādājošajiem cilvēkiem strādā tādos uzņēmumos, kas eksportē savus pakalpojumus un produktus. Viena liela daļa valsts sektorā un viena liela daļa tādās nozarēs, kas ir vietējiem patēriņam. Tas, kas ir ļoti svarīgi, ir turēt solījumus uzņēmējiem, tā skaitā par darbspēku nodokļu samazināšanu, un vēl svarīgāk ir, lai valdība budžeta veidošanas procesā neizvelk no kabatas vai no piedruknes kādu jaunu kārti, uz kuras rakstīts nodokļu palielinājums, vai nebūtu tādi pasākumi, kas atkal radītu papildu birokrātijas slogu uzņēmējiem. Tātad šobrīd, rezumējot ar minimālās algas pacelšanu nevajadzētu steigties un nevajadzētu nākamgad. Es domāju, ka nevajadzētu steigties. Ekonomikas ministrija ir aprēķinājusi, ka maksimālais pieaugums, kas nekaitētu tautsaimniecībai, būtu 15 eiro, bet, kā es teicu, manuprāt, daudz labāks risinājums būtu neapliekamā minimuma palielināšana. Nauda makos ģimenēm paliek vairāk, bet nav pārlieku liels sloks uzņēmējiem. Kāpēc vienotība nāk ar šādiem paziņojumiem, ja ir aprēķina ekonomikas ministrijas? Tātad 375 eiro šobrīd mazākais, ko piedāvā vienotība, ir 380. Es domāju, tas labi izklausās, jo iedzīvotājiem gribas, lai viņiem būtu lielāka alga. Tas ir mazāks sloks valsts budžetam un tādēļ arī šādi piedāvājumi. Bet, ja mēs no tāda jēgas un tautsaimniecības attīstības viedokļa skatāmies, tad neapliekamā minimuma palielināšana ir daudz efektīvāka. Joprojām arī
runājam, un jūs jau pati tikko pieskārāties nodokļu politikai, uzņēmēji, starp citu, arī šogad jau atkal ir sākuši piesaukt nodokļu politikas neprognozējumību kā lielu problēmu Latvijā, jo šobrīd joprojām nav skaidrs par jau pieminēto iedzīvotāju ienākumu nodokli, vai tas tiks samazināts, kā tika solīts. Kā to novērt? Arī jūs esat valdības pārstāvi. Kā es teicu, nodokļu politikai ir jābūt stabilai, jo stabilitāte ir tā, ko uzņēmēji prasa. Viņi neprasa daudz, viņi saka, ļaujiet mums strādāt. Un viens no būtiskiem faktoriem, lai es zinu, kas man būs rītdien, kādi izdevumi, kādi ieņēmumi un kāda būs nodokļa jāmaksā jau nākamajā gadā. Un tas ir viens no būtiskiem priekšnosacījumiem, ar kuriem es arī no savas puses strādāšu pie valdības budžeta. Ja ir kādas lietas, ko nevaram atļauties, tad tā diskusija ir jāsāk laicīgi. Es domāju, ka uzņēmēji no savas puses arī ir diezgan elastīgi. Viņi arī saprot, ka nav mums nekādas dzīru laiks, ir jābūt arī pietiekami taupīgiem. Bet šobrīd ir, nav laicīgi, 5 mēnešus. Tieši tā, nu, es to diskusiju jau rosināju šī gada martā, aprīlī, diemžēl, visu savu gaitu, un tagad jau ir augusts, bet labi, ka augusts, nevis kāda tumša novembra vakars, kurā tad mēs beidzot sākam par budžetu runāt. Šodien arī notiks investīciju padomes sēde, kurā tiks spriests par situāciju Liepājas metalurgā. Jūs arī esat teikusi, ka šodien jūs tā kā gaidītu tos risinājumus, ko uzņēmums pats ir gatavs vēl darīt. Vai jūs varat kaut kādā mērā piekrist tam metalurga darbinieku vēstulē paustajam, ka investoru izvēle ir bijusi kļūda un ka tagad faktiski uzņēmums ir atkal nonācis neapskaužamā situācijā? Investīciju padome notiks 19. augustā premjeras vadībā, un tās darba kārtībā būs jautājums par Liepājas metalurgu. Liepājas metalurgs no savas puses ir solījuši beidzot iesniegt arī savu biznesa plānu, kur es ceru, tad valdība premjeras vadībā varēs vērtēt un lūkot, kā var atbalstīt uzņēmumu vadību, uzņēmumu īpašnieks viņu darbā, jo kas ir svarīgi, tiešām svarīgi, lai uzņēmums strādā un lai darbinieki atkal jau nezaudētu savas darba vietas. Viņiem ir grūts periods, viņiem ir bijis īsā laikā divreiz paziņots par to, ka viņi tiek atlaisti no darba un, saprotams, viņu sašatums un prasības. Mēs no savas puses ekonomikas ministrijā esam izdarījuši to, kas bija solīts. Esam apstiprinājuši atbalsta mehānismu elektroenerģijas cenām. Un, nu, jautājums ir, kas vēl būtu vajadzīgs arī uzņēmējiem, lai viņi varētu godprātīgi un veiksmīgi strādāt. Ko tur vispār iespējams vēl darīt no valsts puses? Nu, uzņēmums no savas puses arī solīja sagatavot tādu, lai saka, vēlamā atbalsta pasākumu plānu. Redzēsim, kas būs viņu priekšlikumos, un tad es domāju, ka varēs arī valdība lūkot, kā atbalstīt. Protams, ļoti labi ir tas, ka valdības vadītāji pat personiski ir iesaistījusies šo investīciju padomes sēdi organizē un grib iedziļināties, grib palīdzēt. Bet cik tālu vispār valsts var palīdzēt privātam uzņēmumam? Nu, ar biznesu ir jānodarbojas uzņēmumam pašam. Valsts no savas puses var atbalstīt ar šādiem atbalsta mehānismiem, kā es sacīju, piemēram, elektroenerģijas izmaksu mazināšana, bet nu, visam ir savas robežas. Valsts nevar nodarboties ar uzņēmēju darbību pašu uzņēmēju vietā. Un parunāsim vēl par izstādi Expo 2015. Šķiet valdība vakar valdībā izskanēja, ka ministri vairs netik ļoti vēlas dzirdēt par šo tēmu, bet tomēr tā ir aktuāla, jo komandīta sabiedrība, kas tātad organizēja šo izstādi, kurā mēs beigās nepiedalījāmies, iesniegus tiesā prasību pret ekonomikas ministriju par iespaidīgu summu 464 000 eiro, tātad zaudējums, ko tā vēlas piedzīt no ekonomikas ministrijas. Kādas, jūsprāt, ir ministrijas izredzes šajā strīdā? Es domāju, ļoti labs. Nu, komandīta sabiedrība var saprast, viņi acīm redzam ir izvēlējušies taktiku, ka labākā aizsardzība ir uzbrukums. Viņi, es domāju, arī šādā veidā velku laiku, tai vietā, lai nodotu ekonomikas ministrijai visas izstrādes, visus materiālus, kurus mēs varētu izmantot arī citur, ja tādi ir radīti, lai atmaksātu, jautājumi, ja? Nav gan, un lai atmaksātu arī neliederīgi izmantotos līdzekļus, komandīta sabiedrība ir vērsusies tiesā, mēs no savas puses tiesāsimies un atgūsim katru eiro, katru centu, kas ir neliederīgi iztērēt no nodokļu maksātāju naudas. Gatavojam jau šobrīd arī savas pretprasības. Tikko arī viņi izplatīja tādu skaļu paziņojumu, atsaucoties uz it kā valsts kontrols un valsts ieņēmuma dienas, ja nemaldos, biroja institūciju pārbaudēm, kuros esot skaidri un gaiši
skaidri pateikts, ka nekādu pārkāpumu nav bijuši, nekāda naudas izšķērdēšana nav bijusi. Vai jūs iepazināties ar šo pārbaudes rezultātiem, vai var piekrist tam, ko viņi apgalvo? Tie ir tāds skaļi un manipulatīvi paziņojumi publiskajā telpā, kam nav nekāda sakara ar reālo darbu. Valsts kontrole nepārbauda komandītas sabiedrības. Valsts kontrole pārbauda valsts iestāžu darbību. Un valsts kontrole šī gada sākumā bija veikusi pārbaudu ekonomikas ministrijā, balstoties arī uz mūsu pašu dotu informāciju. Viņu secinājums bija, ka projekts nav realizēts kvalitatīvi, tādēļ bija arī ierosināta disciplināra lieta un sodu ierēģi, kas strādāja ministrijā, ir saņēmuši. Ir ierosināts arī krimināla procesa, kas nozīmē, ka arī tie darbinieki, kas vairs nestrādā ministrijā, noteikti no savas atbildības neizbēgs. Savukārt par valsts ieņēmumu dienestu. Valsts ieņēmumu dienests jau arī nepārbauda, vai komandīta sabiedrība ir nodavusi ekonomikas ministrijai kādas materiālas vērtības. Viņi no savas puses pārbauda, protams, vai rēķini ir izrakstīti un vai tie ir samaksāti. Bet nu, viena korelācija mēs arī redzam no šīs mūsu lūgtās pārbaudes valsts ieņēmumu dienestam veikto maksājumu auditu Expo komandīta sabiedrībā, tad valsts no savas puses komandīta sabiedrībā ir samaksājusi vairāk nekā miljonu eiro, lai veiktu darbus, kas ir saistīti ar izstādes organizēšanu. Savukārt, veiktie maksājumi tālāk, ko mēs redzam, ir apmēram 300 tūkstoši apmērā. Nu, tad jautājums, kas ir noticis ar 700 tūkstošiem. Tieši tā.